Best for Soil komposta kvalitāte. Sveiki, mani sauc Žaks. Es esmu FIBL pētnieks un veicu komposta kvalitātes un lietošanas izpēti jau vairāk nekā 30 gadus. Šodien šajā video es jums parādīšu, kā ar vienkāršām metodēm novērtēt komposta kvalitāti. Mēs to darīsim, lai noteiktu, kādām vajadzībām kompostu var izmantot. Man šeit ir komposta paraugs. Ir ļoti svarīgi, lai paraugs būtu viendabīgs un reprezentētu visu komposta kaudzi. Tāpēc no visas komposta kaudzes jāņem vairāki paraugi, un pirms analīzes veikšanas tie rūpīgi jāsamaisa kopā. Komposta kvalitātes raksturošanai apskatīšu divus faktorus. Pirmkārt, es izmantoju vienkāršus ķīmiskos mērījumus, lai analizētu tādus parametrus, kas mainās kompostēšanas laikā, piemēram, pH, sāļumu un dažādas lāpekļa minerālās formas – amonijas, nitrīti un nitrāti. Otrkārt, es veicu biotestus, izmantojot augus, precīzāk kressalātus, lai redzētu šo augu reakciju, tiem atrodoties saskarē ar kompostu. Vienkāršai ķīmiskai analīzei es izveidošu divus ekstraktus. Pirmais ekstrakts ir ar ūdeni, lai izmērītu komposta sāļumu. Otrā ekstrakcija ir veikta ar kalcija chlorīdu, lai mērītu pH. Un noteiktu minerālā slāpekļa, amonija, nitrītu un nitrātu daudzumu kompostā. Šajā kolbā pievieno 500 ml ūdens, tad kolbā ar ūdeni pievieno 50 g komposta. Otrajā kolbā pievieno 500 ml kalcija chlorīda un tad arī 50 g komposta. Cieši aizveru kolbas, un tad tās tiek vienu stundu kratītas. Tagad es sakratīšu abas pudeles ar 50 g komposta, 500 ml ūdens vai kalcija chlorīda vienu stundu. Komposta pH vērtība tiek mērota kalcija chlorīda ekstraktā pirms tā filtrēšanas. Parasti tikko izveidota komposta pH vērtība svārstās no 8 līdz 8,5, bet nogatavojušā komposta starp 7 un 7,5. Tagad divus ekstraktus filtrēšu nākamajai analīzei. Ūdens ekstraktā es mērīšu sāļumu, kalcija chlorīda ekstraktā es izmērīšu dažādas minerālās lāpekļa formas – nitrītus, nitrātus un amoniju. Filtrēšana aizņem laiku no 1 līdz 2 stundām, lai iegūtu pietiekami daudz šķidruma analīzei. Šī iemesla dēļ analīzes veikšana jāsāk no rīta, ja nevēlaties to pabeigt vēlu naktī. Tagad man ir pietiekami daudz ūdens ekstrakta, un tāpēc es varu izmērīt tā elektrisko vadītspēju. Tas mums sniedz informāciju par komposta sāļumu. Tagad man ir arī pietiekami daudz kalcija chlorīda ekstrakta, un es turpinu mērīt nitrītus, nitrātus un amoniju. Sākšu ar nitrītu analīzi. Tas ir aparāts, lai ātri noteiktu nitrītus, tas ir ļoti vienkāršs un to var izmantot lauka apstākļos. Ekstraktā iemērts testa sloksni un pēc tam ievieto aparātā. Pēc 15 sekundēm rezultāts parādās displejā.
Šajā ekstraktā mums nav nosakama daudzuma nitrītu. Tā ir laba zīme. Nitrīti ir indikators, ka kompostā ir radušies anaerobie apstākļi, kas ir nevēlami. Nitrātu analīze ir nedaudz ilgāka. Pēc dažām sekundēm es uzzināšu, cik daudz nitrātu ir ekstraktā. Šo vērtību var izmantot, lai aprēķinātu nitrātu saturu 1 kilograma komposta sausnā. Amonija analīze ir nedaudz sarežģītāka. Es ielieju 5 ml ekstrakta nelielā mērglāzē, tad es pievienoju mērglāzē 10 pilienus. Pirmā reaģenta, kam seko teikarote otrā reaģenta. Pēc kratīšanas, lai izšķīdinātu otro reaģentu, testa veikšanai atkal izmantoju testa sloksni. Pārbaudes ilgums ir ilgāks, tam vajadzīgas 8 minūtes. Biotestam ar augiem es izmantošu kresalātus. Es veikšu 2 dažādus testus ar kresalātiem. Pirmais tests ir Es izmantoju mazus plastmasas podiņus ar 9 cm diametru. Šajā testā kresalāti reaģēs uz tiešu saskari ar kompostu. Otrais tests ir noslēgts. Šim testam es izmantošu plastmasas burkas. Tās tiks līdz pusei piepildītas ar kompostu un pēc tam hermētiski noslēgtas. Šādos apstākļos kresalāti ne tikai reaģēs uz saskari ar kompostu, bet arī uz no komposta izdalītajām gāzēm, it īpaši, ja komposts vēl nav nogatavojies. Tāpēc otrais tests ir ļoti jūtīgs, turpretī pirmais mazāk jūtīgs. Pārbaudīto kompostu vienmēr salīdzina ar atsauces substrātu. Atsauces substrāts ir kūdras substrāts, kas papildināts ar minerālmēsliem, lai laika gaitā iegūtu stabilu reakciju. Atklātajam testam 3 podus piepildā ar kompostu un 3 arī ar atsauces substrātu. Tas nodrošina testa kvalitāti un uzticamību. Slēgtajam testam izmantotais daudzums ir 500 ml burkā ar 1 litra tilpumu. Tad es katram podam pievienoju 1 gramu kresalātu sēklu. Es nesveru sēklas, bet lietoju kalibrētu karoti. Es izkaisu sēklas pa visu poda virskārtu. Slēgtajam testam es arī pievienoju 1 gramu kresalātu sēklu. Ir svarīgi, lai sēklas tiktu novietotas gar malu, jo šajā testā es mērīšu sakņu garumu. Atklātajā testā es mērīšu augu svaru, slēgtajā testā sakņu garumu. Rezultāti vienmēr tiek salīdzināti ar atsauces substrāta rezultātiem. Tas ļauj salīdzināt testu rezultātus, kas veikti dažādos periodos gada laikā, vasarā vai ziemā. Kaut arī vides apstākļi nav bijuši vienādi. Pēc tam kompostu pietiekami samitrina un burkas hermētiski aizver. Tas pats, protams, attiecas uz atklāto testu. Šajā testā ir svarīgi podus pārklāt ar plastmasas plēvi līdz seklu sadīkšanai, kas prasa 24 līdz 48 stundām. Pretējā gadījumā komposta visma var izžūt.
un sēklas neuztika. Tad to var nepareizi izskaidrot kā komposta kvalitātes problēmu. Ir svarīgi visus podus un burkas atstāt pietiekamā daudzuma gaismas, bet ne tiešos saules staros. Pretējā gadījumā temperatūra burkās pārāk paaugstināsies, bet augi neaugs, tie tiks izvārīti. Šeit ir augi pēc 7 dienu augšanas. Kā redzat, kresalāti uz atsauces substrāta izauga ļoti labi. Turpretī daži komposti, piemēram šis, ļoti svaigais, kavēja kresalātu augšanu. Pretēji tam, ja komposts ir labi nogatavojies, kresalāti tajā izauga diezgan labi. Atvērtā testa rezultātu novērtēšanai es mērīšu asnu svaru. Es tos nogriezu 1 centimetru virs augsnes. Šeit slēgtajā testā var redzēt labu sakņu augšanu uz atsauces substrāta. Turpretī dažos komposta substrātos tā ir bijusi daudz mazāka. Šis tests patiešām ir jūtīgāks nekā atklātais tests. Rezultātu novērtēšanai es mēru sakņu vidējo garumu. Tad es aprēķinu sakņu garuma procentuālo daudzumu salīdzinājumā ar atsauces substrāta sakņu garumu. Best for Soil faktu lapā par komposta kvalitāti atradīsiet atsauces vērtības testa rezultātu skaidrojumam. Šī faktu lapa ir brīvi pieejama Best for Soil tīmekļa vietnē.